Lai nodokļu reforma tiktu īstenota sekmīgi un ieguvums izjustu dažādas sabiedrības grupas, nozīmīgas ir daudzas detaļas, kas veido reformas kopumu un likuma teksts. Kā izmaiņas tiks noformulētas? To vakar mūsu raidījumam sacīja Svedbanka galvenais ekonomists Mārtiņš Kazāks. Šorīt esam aicinājuši studijā vienas būtiskas iedzīvotāju daļas pārstāvi, lai skaidrotu, kā darba ņēmēji ikdienā izpaudīsies pašlaik īstenojamās nodokļu reformas pozitīvie mērķi un arī iespējamās blaknes. Mūsu viesis Latvijas Brīvo Arodbiedrības Savienības priekšsēdētāja vietnieks Aleksandrs Muhliņkins. Labrīt. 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 Sakiet, lūdzu, vai jums jau ir zināmi galīgie finanšu ministrijas aprēķini par nodokļu reformas rezultātā paredzamajiem ieņēmumu robiem, tā teikt, un arī aizpildīšanas mehānismiem visi tie skaitļi, ko mēs gaidām? Faktiski, galīgi aprēķini vēl nav līdz galam, jo mēs vienu būtisku aspektu vēl neesam izrunājuši. Ja? Bet runājot par vispār kopumā, par nodokļu reformu kā tādu, ja? Jo arodbiedrības vienmēr runāja par to, ka taisnīga darba samaksa ir viens no būtiskākiem aspektiem labas attīstības priekšnosacījums. Un šeit mēs saredzam, ka tomēr ir tie soļi, pa kuriem runāja sen jau arodbiedrības, jā, tiek realizēts ar nodokļu reformu. Tie pārspīliet liels nodokļu sloks no darba spēka tiek pārcelts uz patēriņu. Jā. Eksistē noteikti blaknes, pa kuram mēs runājam, diskutējam, un viena no tām iespējamām blaknēm ir tā, pa ko mēs esam novienojušies Nacionāla trispusējas sadarbības padomē. Tris puses – darba devēji, darba ņēmēji, arodbiedrības un valdībā par to, ka nodokļu samaksu jāsasaist ar veselības pakalpojumu sniegšanu. Šobrīd reāls risinājums pagaidām nav atrasts, jā, tāpēc jau grūti runāt par konkrētiem ļoti precīziem cipariem, bet pamatcipari ir zinami, jā, jo man liekas ļoti man imponē vispār nostāja šoreiz, ka mēs to reformu apspriežam sabiedrībā, jā, jo pietiekam atklāti, izdiskutējot vairākas sēdes bija, es centos līdzdarboties gandrīz visas finanšu ministrijas vadītas darba grupas, kur bija aicināts gan mazie uzņēmēji, gan lielie uzņēmēji, gan arodbiedrības, gan nevalstiskais sektors. Un mēs diskutējam ļoti pozitīvā gaisotnē. Nu, mēģinājam nevis kritizēt viens otru, bet konstatēt, kur ir problēma, un meklēt risinājumu konkrētai problēmai. Tas ir tas viens būtiskais aspekts, par ko nav skaidrības, ko jūs sarunas sākumā minējāt, vai ir vēl kāda aspekta, būtiskā, tas ir būtiskākais, jo tas tiešām ļoti būtiski saistīts ar veselības nozares finansējumu apjomu, pa ko mēs diskutējam jau sen budžeta ietvaros, ja? Bet šobrīd mums jāatrod divi risinājumi faktiski būtiskākie. Nu, eksistē arī tie blaknes, kas ir saistīts ar to, kā bieži vien runā finanšu ministre, ķirsīši patiek visiem, bet nu, pa tiem ķirsīšiem jāmaksā, un tāpēc tas visas kompensējuši pasākumi nevienmēr izraisa ļoti pozitīvu sabiedrības reakciju. Bet, ja mēs saglabāsim normālu pieju jautājumu risināšanai, meklēsim konstruktīvi, kā tas problēmas, saglabājot pašu galveno mērķi, ka nodrošināt konkurentspēju taisnīgu darba samaksu profesijām, jo mēs, kā sabiedrība, varam konkurēt starptautiskā līmenī. Šobrīd taisnīga darba samaksa mūsu ziņā, tā mums jācenšas dabūt atbilstoši darbam Eiropas darba samaksu visās profesijās, gan mediķos, gan izglītība, gan policistos, gan dzelzceļniekos, gan ceļu darbiniekus, žurnalistiem arī. Vēl par to veselības aprūpu runājot, jūs arī jau pieminējāt sasaistīt ar nodokļu nomaksu. Tas daudzkārt risknēs nevienu reizi īsti līdz galam tas nav izskaidrots. Kas, ko tas nozīmē? Jo vairāk nodokļus maksā, jo vairāk veselības pakalpojumus saņem, vai jūs atbalstat šādu nostāju? Un ja es nemaksāju nodokļus vispār, tad kas ir jautājums tieši tā, atrast kaut kādu risinājumu. Bet šobrīd ir piedāvāts risinājums, vai joprojām ir tikai deklaratīva bija diskusija par to, ka piesaistīt sociālo nodokļu nomaksa, iezīmējot 1% sociālo nodokļa veselības finansējuma, piesaistīt vienu no pakalpojumiem, piemēram, mēs visi, nu, lielāko daļu, kad ejam pie ārsta vai apmeklējam ārstniecības iestādi, maksājam pacientu iemaksu. Šobrīd, saglabājot to līmeni, bet tie cilvēki, kas nemaksātu, nu, nerunāsim par sociāli neaizsargātām, par pensionāriem, par nevienu, par tiem nerunāsim, bet runāsim par tiem, ka cilvēki, kas darbspējīgā vecumā, viņam būtu jāmaksā vairāk to pacientu iemaksu, ja viņš nav sociāli apdrošināts. Tātad lielāks viens no risinājumiem. Lielāks iemaksas, piemēram, nu, vai dubult, nu, nerunāsim šodien. Vai šī jautājuma sakārtošana vai atrisināšana ir sava veida ultimatīva prasība no arodbiedrībām, vai tā kopumā jūs atbalstāt nodokļu reformu un no šīs jautājums kopumā mēs atbalstām, un es ceru, ka mēs tomēr atradīsim risinājumu, jo tas ir visas sabiedrības intereses, jā, jo mēs esam ieinteresēti, lai
mēdīķis saņem atbilstošu atalgojumu viņu lomai sabiedrības veselības uzturēšanu. Katrs cilvēks atbilst. Nav tomēr jaukšana vienā katlā kopā šis viss, ņemot vērā, ka atalgojuma problēmas varētu būt, ka paliks vēl labu laiku arī pēc nodokļu reformas pieņemšanas. Arī finanšu ministrs šeit ir izteikusies, visus jautājumus mēģināsim atrisināt uzreiz, var čiks sanākt gan vienā, gan otrā pusē. Vai šobrīd nodokļu reforma pēc būtības mainot, jūs domājat, ka ir būtiski piesaistīt arī šādu noteiktu sektoru nozaru, kaut arī būtisku nozaru atalgojumu jautājumu atrisināšanai. Jo tas būtiskākais, lai mēs saglabātu to uzticību sabiedrības grupu savstarpējus, jo mēs esam novienojuši pa iespējamu konsensu, kā mēs risinām to nodokļu reformu. Pamatmērķis konkurences nodrošināšana, ja? Bet zinot to, ka ir zināmas bažas dažām nozarēm, īpaši sabiedriskajā sektorā par to darbu samaksu grafiku izpildi. Gan izglītības darbinieku izteikuši tās bažas, ņemot vērā, ka tie riski pietiekami fiskāli diezgan nopietni. Jā. Mēs ceram uz to, ka tiešām nebūs kaut kāds kritums, kopējais kaut kāda krīze lielā Eiropā, kas mums neļaus realizēt savus tas ieceres. Ja? Bet es varat, visas tās bažas par atalgojumu vajadzētu aizslaucīt ar nodokļu reformu, jūsprāt? Ne visas bažas. Bet bažas piesaistot konkrētu, ieraugot konkrētu savu lomu sabiedrībā, es domāju, ka tas bažas būs mazinātas, jo tas ir ilglaicīgais risinājums, ja, jo būtiskākais, ka sabiedrība nevienmēr izprot, par ko viņi maksā nodokļus. Piemēram, akcijas nodokļus vienmēr notiek diskusija, cik lielā mērā mēs novirzam viņu dzelzceļa parvadājumiem vai auto vai autoparvadātājiem vai autoceļiem. Akcijas nodokļu celšana ir viena no tām idejām, ko arī finanšu ministra daudzkārt ir uzsvērusi. Celsim akcīzi alkoholam, cigaretēm, degvielai, iespējams vēl kādus nodokļus celsim. Vai arotbiedrības atbalsta šobrīd akcijas nodokļu celšanu? Faktiski tie patēriņu nodokļi, tas ir pamatmērķis, atbalsta, kas mēs faktiski arotbiedrības ir par. Mēs esam atbalstam to piedāvātu risinājumu kompensējošo mehānismu, jo mēs arī novienojums pamatmērķis ir pārcelt nodokļu slogu no darba spēka, jo šobrīd darba devējs, lai izmaksā cilvēkam algu, pat daudz jāsamaksā nodokļos. Jā, un nevienmēr tas aiziet līdz cilvēkam. Šobrīd mēs mēģinām to proporciju drusku pamainīt. Vai arotbiedrības atbalsta arī pievienotās vērtības nodokļu celšana izskanējuši šādas iespējas? To ļoti rūpīgi, jā, vairākas diskusijas, man samazināto likmi atcelšanu, un to mēs rūpīgi skatāmies. Un ir kaut kādas daudzas šaubas, vai ka uzreiz ir pat nozare izvirza kaut kādas arī bažas par to, ka tas varētu apdraudēt to pamatmērķi, konkurences spēju konkrētai nozarei, tad mēs varam zaudēt darba vietas šeit Latvijā. Par to ļoti rūpīgi jāpaskatās. Tiešām nav izprotams bija, kad mēs runājam par pievienot vērtību zālēm, kāpēc dažas zāles Latvijā ar samazināto likmi ir augstākās cenas nekā Eiropā. Es domāju, tas ir nākamo diskusiju jautājums un jāpaskatās ļoti to iespējamu ķēdi, kā veidojas tā cena. Un mums bija interesanti klausīties to diskusiju, ka ministrija un valdība piedāvāja ierobežot tas iespējamo uzcenojumu uz zālēm, kas ir būtiski, it īpaši masturīgiem cilvēkiem zaļu cena un pensionāriem. Sarunas pašā nobeigumā es saprotu, ka diskusijas jūs novērtējat labi, ka tās ir, vajadzētu vēl arī turpināt. Īsi, vai nodokļu reformā jūsprāt ir šogad noteikti jābūt īstenotai? Viņa tiks īstenota 18. Gadu. Es domāju, ka šogad mums sabiedrība jāvienojās, jo tas mērķis, ka tas ir viens tas brīdis, kad mēs tos fiskālus riskus varam uzņemties mazāk. Tas tiešām diskusijas neturpināt mūžīgi, bet palikt pie šī gada rāmja. Es domāju, vienreiz sabiedrība jāvienojas, ka no darba spēka nodoklis jāpaliek uz patēriņu un stabilizēt to nodokļu sistēmu, lai cilvēki apzinās, kas par ko, kāpēc maksā. Ja mēs maksājam sociālo nodokli, tad mēs saņemam atbilstošu sociālos pakalpojumus no valsts, jo sociālo nodokļu iemaksa ir saistīta ar pakalpojumu.